Raidījums svētie. Katrā laikmetā ir dzīvojuši daudz svētie, un katrai paaudzei tie ir un paliek kā dzīvās ticības liecinieki. Mocekļi, apliecinātāji, vīri un sievas, jaunieši un bērni. Svētie ir tik dažādi, gluži kā mēs, bet ir kāda īpašība, kura visus svētos vieno. Viņi mīlēja Dievu un cilvēkus. Raidījums par svētījiem ir stāstījums par Dieva mīlestības reālo klātbūtni mūsu dzīvē. Santa Trinitas unus Deus, miserere nobis, Santa Maria. Audi benigne conditor, nostras preces cum fletibus. In hoc sacroie junio, fossas quadragenario. Scrutator me cordi, versis exhibet remissionis gratia. Multum quidem peccavimus, sed parce confitentibus. Ad laudem tui nominis conferme de languidi. Si corpus extra conteri, dona per abstinentia. Iejune tot mens sobria, alla pepror suscrimino. Per esta beata Trinitas concede simplex unitas, ut fructuosas intuis iae uniorum unera. Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Cienījamie brāļi un māsas Kristu, ētera skan raidījums par pagājušā gadsimta svētajiem un pie mikrofona esmu es, priesteris Vjačeslavs, šī raidījuma veidotājs. Aizpagājušais raidījums bija veltīts īru svētīgajam Benediktiņu ordeņa abatam, priesterim Kolumbanam Marmionam. Arī šai raidījumā stāstīšu par Īrijas zemes ticīgo, kura dzīves apraksts var dažiem no jums, radio Marija klausītāji, izsaukt izbrīnu, pārsteigumu vai pat šoku. Tomēr svētie ir dažādi, un caur tiem kungs Dievs atklāja savu klātbūtni un svētdarošo žēlastību. Arī tados gadījumos, kuros var šķist, kā ar Dievu un svētumu nav nekā kopīga. Šis raidījums ir veltīts alkoholiķu aizbildnim, godājamam Metam Talbotam. Par šo netipisko Dieva cilvēku turpmākajās minūtēs. Godājamais Mets Talbots ir alkoholiķu patrons. Mets ir dzimis 1856. gada 2. maijā Dublinā. Viņš bija viens no 12 bērniem, kuri bija dzimuši galējā nabadzībā Dublinas īres namos. Viņa tēvs bija smags dzērājs, kas savas alkoholiskās atkarības dēļ nevarēja uzturēt savu ģimeni,
Tāpēc viņš ar visu ģimeni ļoti bieži pārvietojas uz dzīvi no vienas vietas uz otru. Mets, tāpat kā visi viņa brāļi un māsas, skolu apmeklēja ļoti reti. Mets mācījās skolā tikai vienu gadu, no 11 līdz 12 gadu vecumam, un praktiski tā arī neiemācījās skolas gados ne lasīt, ne arī rakstīt. Kad Metam bija 12 gadi, viņš sāka strādāt par piegādātāju alus un alkohola ražošanas uzņēmumā. Tur tad arī sākās viņa nelaimē, dzeršana. Līdz 16 gadu vecumam Mets bija kļuvis par īstu alkoholiķi. Viņš tērēja visu savu naudu tikai alkoholam un ne graša nedeva savai ģimenei, kuras nabadzībā ar katru dienu padziļinājās. Vēlāk Mets, runājot par šiem gadiem, teica, ka viņš toreiz sasniedza zemāko punktu. Lai sadabūtu naudu kārtējai pudelē, viņš un viņa brāļi nozaga violi kādam aklam ielas spēlētājam un pārdeva to par pudeles cenu. Var likties, ka šīs nelaimīgā alkoholika dzīves ceļš nemaz nevirzās uz svētuma pusi. Dievam tomēr bija citi plāni. Pēc 12 gadiem smagas dzeršanas Mets kāda sestdienas pēcpusdienā saprata, ka ir bez darba, bez draugiem, kas viņam varētu palīdzēt. Un ejot uz savam mājām, viņš piedzīvoja patiesā žēlastības mirkli. Viņš pēkšņi ar intensīvu skaidrību savā prātā un sirdī ieraudzīja, ka ir izniekojis visu savu dzīvi. 28 gadu vecumā viņš pēkšņi ieraudzīja sevi tādu, kāds viņš patiesībā bija – muļķis, kuram nebija pat ko pastāstīt par savu dzīvi citiem. Kad Mets sasniedza savu māju, viņš pieņēma lēmumu atmest dzeršanu. Tajā pašā dienā viņš aizgāja uz vienu no Dublinas baznīcām un piegāja pie grēku sūdzes. Priesteris viņam palīdzēja svēti apņemties 3 mēnešus nelietot alkoholu. Viņš izturēja 3-6 mēnešus, tad apņēmās vairs nelietot alkoholu visu atlikušo mūžu. Taču tas nebija tik viegli, kā gribētos. Toreiz nebija ne 12 soļu programmas, ne konsultantu vai atbalsta grupu, kas viņam palīdzētu. Neskatoties uz to, Mets saglabāja atturību, izmantojot dvēseles dziedināšanas un atveseļošanās programmu, kuras centrā bija ikdienas svētā mīse, ikdieniškā svētā komunija, vissvētākā sakramenta adorācija, lūkšana, mīlestība uz jaunavu Mariju un garīga lasīšana. Viņš iemācījās lasīt, lai varētu lasīt Bībeli un svēto dzīves aprakstus. Viņš pat izveidoja savu biblioteku, kurā bija gan garīgie norādījumi, svētās Gertrūdas atklāsmes, svētā Augustīna dzīve, protams, svētie raksti un daudzas citas grāmatas. Benediktus Dominus Deus Israel, cuia visitavit et fecit redemptionem plebis suae. Et erexit cornus salutis nobis, in domorave puellis sui. Sic ut locutus espero santorum,
via seculos un profetarum eius. Salutem ex inimicis nostris, et emar omnium qui oderunt ad facienda misericordiam cum patribus nostris, et memorari testamenti sui sancti. Ius iurandum quod iuravit ad Abraham patrem nostrum, naturum senobis. Ut sine timore de mano inimicorum nostrorum liberati, serviamus illi. In sanctitate et justitia coram ipso, omnibus diebus nostris. Et tu, puer profeta altissimi vocaveris, praeibis enim ante faciem Domini parare vias eius. Ad andam scientiam salutis plebi eius, misiorem peccatorum eorum. Per viscera misericordiae Dei nostri, in quibus visitabit nos oriens ex alto, illuminare eis qui in tenebris et in umbra mortis erit, speres nostros in diem patiens. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Metz sāka apmeklēt tās vietas, kurās kādreiz viņš dzīvoja un dzēra, strādāja un atkal dzēra, aizņēmās naudu un dzēra. Tagad viņš pakāpeniski sāka atdot parādus. Viņš vienkārši nāca iekšā pie tiem, kuriem bija parādā, un atdevis aploksni ar naudu, klusi gāja projām. Metam bija diezgan nejauks raksturs, un viņa mēle bija diezgan asa un nepieklājīga. Tagad viņš, ja atcerējas, ka bija pret kādu nelabs vai indīgs, nāca klāt un atvainojās, lūdzot piedošanu. Viņš uzsāka darbu kādā celtniecības uzņēmumā. Viņš strādāja par krāsotāju un kādu laiku pat zāgietavā. Viņš valkāja vecās drēbes, kuras nereti viņam bija par lielām, tomēr tās viņš centās uzturēt kārtībā un tīras. Metu Talbotu bieži devēja par pilsētas askētu. Viņu neviens nesauca par dīvainīti. Pēc atgriešanās viņš dzīvoja klusi, svēti un ārkārtīgi žēlsirdīgi. Viņa dzīve piepildījās ar dievbību, taupību, labdarību. 1923. gadā Metz Talbots saslima un nonāca slimnīcā. Viņam tika konstatētas problēmas ar sirdi un nierēm. Pēc iziešanas no slimnīcas
Viņš pusgadu atradās savas mājas, nespēdams paveikt pat vieglus darbus. 1925. Gadā, 7. Jūnijā, svētdienā, tika svinēti visvētākās trīsvienības lieli svētki, un Mets nolēma apstaigāt Dublinas baznīcas. Nākdams uz svēto mīsi, kura tika svinēta pulkstens desmitos, pāris minūšu attālumā no baznīcas, Mets pēkšņi apstājās un nokrita. Tika pasaukts priesteris un viņam piešķira slimnieku sakramentu, bet Mets nomira klusi, neviena nepazīts, jo līdzi dokumentu nebija, un vienīgais, ko atrada viņa kabatās, bija lūkšanu grāmatiņa un rožu kronis. Kad viņu atveda uz morgu, atklājās, ka viņš nesāja vairākas gandarītāja ķēdes. Vienu viņš nesāja ap gurniem, otru uz pleca, bet trešo ap ceļgaļi. 8. Jūnijā radinieki sāka viņu meklēt, un tad uzzināja, ka viņš ir miris ceļā uz baznīcu. Kaut arī viņa bērēs piedalījās diezgan daudz cilvēku, bērēs bija ļoti vienkāršas un pat nabadzīgas. 1975. Gadā svētais pāvests Pāvils VI Metu Talbotu pasludināja par godājamo. Liels paldies par uzmanību, lai ir slavēts Jēzus Kristus. Raidījums svētie. Katrā laikmetā ir dzīvojuši daudz svētie, un katrai paaudzei tie ir un paliek kā dzīvās ticības liecinieki. Mocekļi, apliecinātāji, vīri un sievas, jaunieši un bērni, svētie ir tik dažādi, gluži kā mēs, bet ir kāda īpašība, kura visus svētos vieno. Viņi mīlēja, mīlēja Dievu un cilvēkus. Raidījums par svētījiem ir stāstījums par Dieva mīlestības reālo klātbūtni mūsu dzīvē. Santa Trinitas unus Deus, miserere.